Ideja jau radās pirms 6 gadiem, kad mums izveidojām pirmo animācijas video par šo tēmu, kas man ļoti patika. Un, man likās, jātaisa vēl, jo video šobrīd ir tas formāts, kas var sasniegt visvairāk lielāko auditoriju, īpaši jauniešus. HIV ir viena no tām stigmatizētām tēmām, par ko sabiedrībā daudz nerunā, tāpēc arī cilvēki, kas ar šo ir skarti, tiek ļoti atstumti, un tāpēc par to ir daudz vairāk jārunā, lai veidot iekļaujošu sabiedrību un integrētu šīs personas. Man nav bail runāt par tādām trīkī tēmām, kas varbūt ir tabū, un HIV ir tabū, bet es zinu, ka tas ir vajadzīgs. Un tas tiešām mūsu valstī ir jautājums, kas ir jārisina, un par to ir jārunā vairāk. Vairāk pārsteidz tas, kad Alise bija Velniņš un Prusaks bija Eņģelīts. Likās, jā, ka būs otrādi, bet tas man pārsteidz jau visvairāk. Velniņš un tas Eņģelītis, tas ir tāds mūsu ikdienas process par jebkuru jautājumu un par jebkuru izvēli, ko mēs pieņemam. Man šķiet, ka mani pārsteidza šīs te krustmātes atveidojums, jo, kā mēs varbūt zinām vairāk vai mazāk, tomēr vecākas paudzes nav tik atvērtas par šādām tēmām runāt, un šī krustmāte bija, kas ir ļoti brīnišķīga. Man ļoti patīk tās beigas, ka tas viens cilvēks var tomēr pavilkt līdzi citus, tātad savus draugus un pazīstamos, un popularizēt šo un doties taisīt HIV testus. Tas nav tā, ka saslimst ar HIV un tu mirsti uzreiz. Tu šobrīd jau to var strādāt, to var ārstēt, tu vari stāsties uzskaitot, darboties, dzert zāles. Un tas stereotips ir jāmazina, un par to līdz ar to ir aktīvāk jārunā. Un cilvēkam arī nebūtu jābaidās veikt testus un pārbaudes, jo tomēr drošāk ir zināt nekā nezināt.